Re, viss ēters ir te! Slēgtā Lietuvas robeža un līdz ar to ceļš no Priekulas uz Skodu būtiski ietekmēs ikdienu un uzņēmējdarbību pierobežas novadā. Lielajiem uzņēmējiem šāda situācija liek samazināt produkcijas apjomu vai uz laiku pārtraukt darbību, tikmēr citiem pavērs daudz lielākas iespējas vietējā tirgu, ziņo Aizputs televīzija. Neierasts klusums valda uz tranzīta ceļa, kas ved no Priekulas uz Skodu. Lietuvas pusē ceļš slēgts, tas aizbērts ar grants kaudzēm. Turpat blakus robežai dzīvojošais Jānis stāsta, ka par retam kāds kājām gājais gan tiekot manīts, kas dodoties pāri robežai uz aptuven 3 km attālo Skodu. Kadreiz arī pats devies tur iepirkties, tagad gan braucot uz Gramzdu vai Priekuli. Pilnīgi sestdien tas bija rituāls, jā. Mašīnas te gāja tā kā pa zini strāsi, visi ir Skodi metās. Robeža ir cieta un cilvēki arvien vairāk sākot interesēties par vietējo preci, atzīst dārzniece Zanda Palapa, Gramzdas siltumnīcā. Līdz šim pēc dēstiem liela daļa pierobežā dzīvojušie devušies uz Skodas tirgu, bet tagad pieprasījums varētu būt lielāks nekā ierasts. Tomāts tāda, es domāju, ka noteikti vairāk ies, bet tie mums parasti ir ļoti maz vietas priekš viņiem, tie mums tāda otrā plānā ir, un jo pārsvētās puķis un tomātiem neatliek vietas. Slēgtā robeža būtiski ietekmējusi lielos Priekulas novada uzņēmumus, kuru noieta tirgi vai izejvielas ir Lietuvā. Tagad, lai piemēram nokļūtu Skodā, kravām ceļš jāmēro uz Rucavas robežpunktu, kas ir lieki vismaz 150 km. Tāpat uzņēmēji izjūt darbinieku trūkumu, kas līdz šim braukuši strādāt no kaimiņu valsts. Darbinieku netieku pie mūsu darbi, jo viņi atbraucot uz braucot, ka viņam karantīnā jāsā 17 dienas. Modozējam savus spēkus un tiekam arī galā arī bez to sakarā, to, ka naktī apjomi kritušies ar visām robežām, ar skolas ēdināšanām, tās visas ir slēgts. Attiecīgi arī apjoms arī ir mazinājies. Mums ir tikai jānogaida, jāgaida un jāmobilizē, jāsamobilizē kaut kādi izdevumi, liekie tēriņi un viss. Skodas rajonā nemaz tik daudz nav koku un mežu, un mūsu uzņēmēji ved uz turieni malku, arī kādus zāģmateriālus, tā kā arī šis tirgus ir piestājis dēļ tā, kad jābrauc apkārt pie šiem 200 km. Krīzes situācija pagaidām gan nesot būtiski mainījusi bezdarba līmeni novadā, kas turoties 5% robežās. Neviens pašvaldībā nesot arī vērsies pēc krīzes pabalsta. Kā atzīst Priekulas novada pašvaldības vadītāja Vija Jablonska, tad cerīgi raugoties uz robežu atvēršanu, kas iespējams atdzīvinās piebremzēto uzņēmējdarbību pierobežas novadā. Salga Dreimana, Edvins Sveils, Aizputes televīzija.